Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome lēmusi Latvijā liegt pieeju trim Krievijas tīmekļa vietnēm Wagner 2022 RU, DNTV un UA Politik.ru. Tās tiek izmantotas Krievijas agresīvās propagandas atbalstīšanai un izplata nepatiesu informāciju par Krievijas uzsākto karu pret Ukrainu. Sabiedrības interesēs ir šāda informācija bloķēt. Veicot pārbaudes, konstatēts, ka mājaslapās tiek izplatīts narratīvs, ka Rietumvalstis un NATO ir vainīgi. Pie situācijas Ukrainā tiek sagrozīta informācija par notikumiem pasaulē, attaisnota Krievijas agresija un pat vervēti algotņi Krievijas grupējumā Wagner. Pieņemot vienmēr šādus lēmumus, mēs, protams, vērtējam primāri vārdu brīvību kā pamatvērtību, kas ikvienā demokrātiskā sabiedrībā ir pamatvērtība. Vienlaikus mums likums paredz šos izņēmumus, kuros gadījumos ir tiesības, saturu ierobežot. Un arī šis ir tas gadījums, ņemot vērā gūtos pierādījumus, kurus ir guvušas vismaz divas institūcijas. Nepil pēr noteikusi, ka pieņemtais lēmums jāizpilda nekavējoties, taču mēnešu laikā to ir iespējams pārsūdzēt. Lēmuma apstrīdēšana un pārsūdzēšana gan neapturēs tā darbību.